Labvakar! Reiz notika tā. Kāds pļāvējs pļāva sienu. Kad bija noguris, vīrs apsēdās zem krūma atpūsties. Te pēkšņi dzird, visi vilki aizbēguši, mani vienu atstājuši, pār siliņu pārtekuši, mani vienu atstājuši. No brikšņiem iznāca vilks. Ko tu ēdi, cilvēka bērns? Maizi, atbildēja pļāvējs. Vai maize garda? Nu, zināms, ka garda. Dod man pagaršot. Nu, lūgti lūdzu. Pļāvējs nolauza gabalu maizes un sniedza vilkam. Vilkam maize iegaršojās. Viņš sacīja, gribētos man katru dienu maizi ēst, bet kur lai to ņem? Teic man, cilvēka bērns. Labi, saka pļāvējs, pamācīšu tevi, kur un kā maizi iegūt. Un viņš sāka vilku mācīt. Pirmā lieta – jauzar zeme. Un tad būs maize? Nē, brālīt, pagaidi vēl. Pēc tam arums jānoecē un varēs ēst maizi? Vilks savēcināja asti. Kur nu pagaidi vēl? Vispirms jāiesēja rudzi. Un tad būs maize? Vilks aplaizījās. Nē jau, jānogaida, kamēr rudzi uzdīkst. Pārziemos salto ziemu, pavasarī uzaugs, noziedēs, tad sāks vārpot, sāks briest. Ak, vai, vilks nopūtās, ilgi gan jāgaida. Bet tad nu gan saēdīšos maizes pilnu vēderu. Kur nu saēdīsies, pļāvējs iesaucās starpā. Vēl par agru. Vispirms nobriedušie rudzi jānopļauj, tad jāsasien kūļos, kūļi jāsaliek statos, vēžtos izžāvēs, saulīte izkaltēs, tad tikai vedu skulu un varēšu ēst maizi. Kāds tu nepacietīgs. Pirmāk vēl stati jāizkuļ, graudi jāsavāc maisos, labība jāizved uz sudmalām un jāsamaļa miltos. Un viss? Nē, draudziņi, vēl nav viss. Milti jāieber abrā, jāiejauc iejaus un jāgaida, kamēr mīkla uzrūks. Tad jāsamīca un jāšauj karstā krāsnī iekšā. Un izcepsies maize? Jā, izcepsies maize. Lūk, tad arī varēsi saēsties pilnu vēderu, pļāvējs beidza pamācību. Vilks padomāja... Pakasīja ar ķetnu pakausi un sacīja, šis darbs pārlieku ilgs un smags. Labāk pamāci mani cilvēka bērns, kā vieglāk pie ēdamā tikt. Nu, ko tad pļāvējs teica? Ja jau negribi smagu maizēst, ieteikšu tev vieglu. Ej uz noru, tur zirgs ganās. Aizgāja vilks uz noru, ieraudzīja zirgu. Zirgs, es tevi apēdīšu. Ko lai dar, saka zirgs, ēdar. Tikai vispirms norauj man no kājām pakaus, citādi salauzīs ar tiem zobus. Tiesa gan, vilks piekrita. Vilks pieliecās noņemt pakavus, bet zirgs kā speršim ar kāju pa zobiem. Vilks apmeta kūleni un laidās lapās. Atskrēja pie upes, skatās krastā ganās zosis. Varbūt apēst man tās, vilks nodomāja. Tad sacīja, zosis, es jūs apēdīšu. Ko lai dar, zosis atbildēja, ēdar, bet pirms izdari mums vienu pakalpojumu. Kādu, jautāja vilks, padziedi, bet mēs paklausīsimies. O, to var dziedāt man veicas. Apsēdās vilks uz ciņa, atgāza galvu un kauc, cik jaudas. Visi vilki aizgājuši, mani vienu atstājuši, pār siliņu pārtekuši, mani vienu atstājuši. Bet zosis pa to laiku plaukš, pacelās spārnos un aizlaidās. Vilks noliecinot no ciņa, noskatījās zosim pakaļ un devās tālāk tukšā. Iet un lamās sevi visstiprākiem vārdiem, vai es neesmu pēdējais muļķis, ko. Kāpēc es ņēmos tām zosim dziedāt? Nu, bet tagad gan, lai satikšu, ko satikdams uz vietas apēdīšu.
Iet, iet, ierauga, ganās aitubars, bet gans guļ. Vilks nolūkoja barā brangāko aunu, sagrābāja skausta un teica, Aven, Aven, es tevi apēdīšu. Ko lai dara, sacīja Avens, tāds jau mans liktenis. Bet lai tev nebūtu pārāk jānopūlis un jālauž zobi, graužot manus vecos kaulus, tad nostājies labāk tur lejā un atplēt rīkli. Es uziešu kalnā, ieskriešos un pats ieliekšu tev mutē. Paldies par labu padomu, vilks sacīja, tā arī darīsim. Viņš nostājās lejā, atplēta rīkli un gaida, bet auns uzkāpa kalnā, ieskrējās un blaukšā ragiem vilkam pa galvu. Pelēcim dzirksteles vienu no acīm pabiru un visa pasaule sagriezās greizi. Atjēdzies vilks grozīja galvu un pats ar sevi sarunādamies prātoja. Nezoju es viņu, apēdu vai neapēdu? Bet pļāvējs pa to laiku bija pabeidzis darbu un devās uz mājām. Izdzirdis vilku prātojam, viņš sacīja, apēst tu neapēdi viss, toties nogaršoji vieglu maizi. Vilka māte gauži raud, nemāk bērni stabulēt, lācīšam divdēliņi abi labi dravinieki. Tālūk izgāja vilkam, kurš gribēja ēst vieglu maizi. Pasaka nu ir galā un tev jāguļ. Ar labu nakti!